Face of Hockey podkāsts. Vispār iesākām šo skaisto projektu ar Rīgas Dinamo karogu. Pamazām mēs ležam to mastiņu zemāk, vai ne? Zāģējam nos to karogu ātri. Ne, nu zāģēt jau galīgi nevajag nos tik traki jau arī. Kāds fanāts droši vien tā arī varētu izdarīt dusmās uz to, kas tur notiek. Nu, nav jau tik traki. Nu, pēdējās 13 spēlēs taču divas uzvaras ir. Cik tu esi noskatījies spēles? Mājas visas, izņemot par Jokeriti. Un izbraukums tu neskaties vairāk. Joprojām neskatās. Kamēr man nemaksā par izbraukumu spēlēm, es neskatos. Un tur būs kaut ko palaic garām? Bet domāju, tur būs izmaiņas. Tur būs izmaiņas. Divas izbraukums spēles noteikti noskatīsies kaut kad. Es varētu uzlikt pat līkmi, vai tiešām Kaspars Dvinskis divas izbraukums spēles noskatīsies. Jā. Situācijas piedīs. Bet šodien Face-offā tātad mēs bišķiņ arī par Rīgas Dinamo parunāsim, jo tikko ir aizvadīts grandiozs mačs ar Ufas Salavatu Lajovu, ko un prāvnieka pavadībā komentē spēle, vai ne? Bet, protams, ar Aivaru izklēda. Īsti. Visām pauzēm. Tāpat šajā gadā mums ir jaunums. Mēs iesākam jā-nē spēli. Pavisam easy cheesy mūsu labie draugi BetSafe pie Face-off īpašajām likmēm. Tātad totalizātori. Atgādināsim, totalizātors ir tikai pilngadīgiem cilvēkiem un spēlējiet ar brīvajiem līdzekļiem ar to naudiņu, kuru jums nav žēl zaudēt. Jā, zaudēs. Zaudēs, nekas nepārdzīvos viskārtībā. Pateito pat tā to tieši tā, tikai tad, ja tāda līdzekļa ir, un dariet to atbildīgi un dariet to gudri. Tātad jā-nē spēle, viņi ir ielikuši īpašās likmītes Face-offā ar vienādiem koeficientiem. Tātad, o jā, tāds, ka tāds, nu? Moņetes palielam. Šauj augšā. Aha. Un mēs trīs šīs nedēļas likmes papētīsim un pateiksim, kā tad mums liekas, jā vai nē. Un, nu, hokeja podcastā arī ar NHL ir. Jāsāk būs ar NHL, vai ne? Es domāju, ka jāsāk ar NHL. Pieteikti Dinamo likā pirmo, mēs liekam tagad NHL, jo tur ir vairāk, ko redzēt nekā Dinamo pēdējā laikā. Nē, okay. Ir Dinamo, ko redzēt, ir savas lietas, kam ķerties klāt, bet NHL ir tas, kas mums tiešām priecē šobrīd. Mums ir šajā tātad naktī no svētdienas uz pirmdienu spēlēja divi latviešu hokejisti NHL. O, jā. Viņi dabūja ripu vārtos katrs pa vienai reizei. Rīgas Dinamo kā komanda pēdējā spēlē to nevarēja izdarīt. Varbūt iesildoties, bet to es neziņoju, es neredzēju iesildīšanu. Davai ķeramies klāt šajā nedēļā. Ai, Nacionālā hokeja līga priecē mūsu Džeki. Pirmām kārtām jau manā sirsniņā visvairāk prieku rada vārdsargs Elvis Meržļikins, bet to mēs pietaupīsim. Saldai, saldumiņš, jā. Sāksim ar laukuma spēlētājiem. Pittsburghs Pingvīni. Es jau domāju, ar kuru tu sāks? Sasodīt labu komandu, klausies, ne? Jā, un tā viena maiņa ar Bļugeru sastāvu, kur ir Tanev 6-3, daudz jau Pittsburghā runā, ka tā ir kaut kādā mērā bijusi nenovērtētākā maiņa šajā komandā, bet patiesībā tas ir komandas stūrakmenis šobrīd. Tie Džeki trīs, kas vārtus neielaiž, un katra reize, kad viņi vārtus iemet, tas ir mega bonus komandai. Nu, tas viņu loma, viņu uzdevums, viņu tas vajadzība laukumā. Un pēdējā laikā viņi met diezgan regulāri, un pasties, kā komandai iet, not so bad. Nu, uz doto brīdi skatījos trešā vieta. Nav slikti, vai ne? Un pēc visām tām traumām, problēmām, visiem šitiem pāriem, kam viņi tur vēlās cauri, tagad tā komanda ir ar labu bāzi apakšā šobrīd, un tas ir Bļugers, un Bļugers tur tagad, man liekas, jau pamazām uz rociņām tiks celts augšā visiem saviem maiņas partneriem, jo janvāris, mēs pēdējo reizi tikāmies, lai cik tas nožēlēm neskatāt, vecajā gadā, šis ir jaunais gads un mūsu pirmais. Žurgs gads vēl nebija sācies. Jā, Žurgs gads vēl nebija sācies, un tad tur Bļugeram, tur kaut kas, tur kaut kā, tur, nu, par punktiņiem runājot. Tad sākās janvārs. Janvāra pirmā spēle San Jose. OK, tūkšums. Un pēc tam, tagad piecās spēlēs sanāk, viņām ir 4-5 spēles. Vai ne? Nav slikti. Vēl vien vārti. Plus arī realizētais bullīts. Bullīts gan statistikā viņam nekur tur neparādīsies. Nu, pie gūtiem vārtiem. Es tieši šorīt gatavojot ziņas, tā kā pārčekoju. Nu, kā tas tagad ir gols, nav gols statistikā? Jo bija, man liekas, laiks arī, kad NHL kā gols skaitīja. Jā. Izšķirošo uzvaru. Jā, uzvarošo. Tur bija laik pa laikam, kā kurā līgā, kas tur arī mainās. Nu, žēl, tas viņam neparādās, bet... Nē, kāpēc? Žēl, man vienmēr ir licies, ka tam nav jāskaitās. Nu, vārs ir vārs. Uzvaras bullīts. Nu, labi, okay, tu arī varētu grūti teikt, jo uzvaras bullīts varbūt nav tik nozīmīgs, varbūt tur vēlāk nākamais bullīts pat ir izšķirošāks nekā. Okay, labi, lai tā paliek. Bet paskaties uz viņu spēles laiku.
kāds ir tagad janvāra mēnesī. Ja viņam iepriekš tur labi arī liels spēles laiks, tur vai ne, 17 minūtes, 16 minūtes. Janvārī viņam vienreiz 17 minūtes, labi, divreiz bija arī 16, nu 15, 16 minūtes, bet viņam ir trīs spēles ar plus minus 20 minūtēm. Arī noslēdzošā spēle bija jā, pie 20 gandrīz minūtēm. 20, jā. Nu tiesa ar overtime. Nu reāli, reāli daudz, jā, bet overtime, cik tu spēlētājs var uzlaist? Trīs laukumā uzreiz, vai ne? Tā kā tur arī bišķi tas moments. Un spēlē viņš daudz, viņam plus mīnus janvārī neviena spēle nav mīnusā. Viņam ir tikai plusiņi bijuši, viņam ir plus šajā spēlē, viņam ir plusi divi pret Monreal, pret San Jose. Tie Džeki reāli dod milzīgu pienesumu komandai. Milzīgu pienesumu. Katrā komandā NHL būs tev zvaigzne, kas metīs. Nu, vai tur tev ir labi Malkins, Crosbys, tev ir tas vispār brīnišķīgi, ja tev tādi kungi ir sastāvā. Bet, jebkuru komandu skaties, tur tās zvaigznes ir, un tad tālākais stāsts ir par to, cik tev produktīvi un labi būs 3. 4. Maiņa. Un Pittsburghai ir bāze. Tas ir viņiem. Ar to patiesībā skatoties uz viņu sastāvu, ja vārds arī spēlēt labi, viņi var playoffos tālu tikt. Ar to, ka viņiem ir komanda. Mēs pagājušajā gadā Stanley Cup izcīņā jau neiemācījāmies, ka jebkuru komandu var tikt tālu playoffos. Jebkuru komandu ir tikt tajos playoffos. Kas šobrīd ir pēdējā vietā? Vispār līgā? Jā. Detroit. Bet viņi nebūs playoffos. Viņi nevar galvot. Ko es varu zielīt? Jebko vienkārši. Nebūs. Nav, tas nebūs St. Louis stāsts. Vai Detroit tiktu playoffos KHL? Vai viņi spētu tikt KHL? Es domāju, ka... Nē, nu tiktu jau, tiktu droši vien. Nē, nu jā, bet... Nebūtu tik vienkārši. Tai komandai nebūtu tik vienkārši tikties playoffos. Tomēr par tī Rīgas Dinamo. Tas parasti ir labi pretiniekiem. Bet... Šīs dzēlīgās frāzes ik pa brītiņam. Nu, jau esam zaudējis 11 no pēdējām 13 spēlēm. Cik tu vispār esi aizdīji spēles pēdējo divu gadu laikā? Pietiekam. 5. varbūt, jā. Vai to spēlēt amatieru līgā? Basīt? Nē. Tas ir atstāts tehniķi. Viņš pārstāv arī tevi. Tehniķis pārstāv arī mani. Viņš tagad viņš iemet 3 punktu, tu met 3 punktnieks vispār spēlē. Ja viņš meta, viņš pats ir krēkli un tur ir tā fočena. Vecīt visi basketbolisti met 3 punktnieks. Īpaši jau amatieru līgā. Vai ne, Richard? Tā ir spēles esēns uzžarīt pa grozu no kaut kādiem 9 metriem. Vai to vajag, vai nevajag kāda starpība? Mēs spienam no grozu līdz grozam, no troša līdz trošai. Domā, tā jau basītī ir mazs laukums. Ja tu skrien no troša līdz trošakam, tu mazāk piekūsti. Labi, bet par NHL no Pittsburghu, jā, kā saka, ka Stanley Kausā viņi var tālu aizspēlēties. Ja Stanley Kausa sāktos, tagad es riktīgi labi jūstos par Pittsburghu. Jā, pilnīgi noteikti. Pittsburghai viss ir kārtībā šobrīd. Bet nu, pat tavējos favorītus, ja? Kojotus vinnē. Nu, kojotiem kopš atnāca Holster, nu mazam tik labi vairs nekā. Jā, kaut kā neiet. Viņi sāk pamazām slīdēt uz leju. Trešais zaids pēc kārts. Un, ja domājies, viņiem bija par kojotiem runāt. Kojotiem iepriekšējās divas spēles uz 0-4-0-3. Tas ir skumīgi īstenībā. Labi, bet kojotiem viss būs kārtībā. Vienīgi, okay. Tas Holls man drusciņi... Labi, tu jau teici, ka Bļugers vārds piespēles, bet zini, kas ir naskākais vārdu guvējs tagad no latviešiem. Nu, daudz jau izvēles Zemgus nav. Zemgus G. Tas ir Zemgus Girgensons. Tagad būs atkal jāvēl kārā tā translator dziesma par Zemgu. Jā, es viņu dziedu katru reizi, kad Girgensona ziņas es tā kā 900 sekundēs lieku. To gan nedzird skatītājs. Olas. Jā, Olas atvērnēs. Translatoriem bija par Porziņu. Tās pašas bāzītas dziesma. Zemgus! Manuprāt, visu laiku veiksmīgākais grupas Olas mākslas darbs. Reāli jā. Reāli jā. Ļoti labi, ļoti labi, labs mākslas darbs, tieši tā. Bet Zemgus tagad 8 goli viņam šo sezonu ir. Jau, 8 goli, rekords viņam ir 15, es tagad kaut ko nekļūdu uz fiks jānočeko ir, lai nav nu, pārčeko, zin kā faktiem. Fakti ir fakti, mēs uz faktiem balstam savu raidījumu, protams. 15 goli. Jā, 14-15 gada sezona, 30 punktu sezona ņem tad. Nē, citu var šogad noķert 15 gols. Viņš tagad met katrā spēlē. Nu, tas ir pēdējās divās spēlēs, nav starpība. Viņš met tagad katrā spēlē. Man tiešām prieks no rīta piecelties un redzēt, ka Zemgus iemetis golu tikai pēdējās. Un kaut kā nepārsteidz, ka tas ir pat bijis mazākumā. Tas arī viens, bet mīnus 3 pret St. Louis un mīnus 1 pret Vancouveru. Viņam arī godu nedara, ja, bet 3 spēlēs viņam sanāk mīnus 4 un tad viens plusiņš. Nu, no, ok. O,
okay. Zinkā, neskatoties so uz to, ka Girgensonam ir gola pēdējās divās spēlēs un Buffalo tagad uzvarēja. Labi, lai gan viņi uzvarēja Detroit, tāpēc es īsti nezinu, vai, tu, vai tam būtu par to būtu jādod divi punkti turnīra tabulā. Tu varētu tagad dot vienu vairāk. Jā, par to, nu viens ap pulsu varētu būt par to, ja tu uzvar Detroit, nevis divi. Bet ja es teicu, ka par Pittsburgh es justos riktīgi labi, ja sāktos Stanley Cup izcīņa par Buffalo, es nejustos labi pirmām kārtām, tāpēc ka viņi nav astotniekā un ja es tā gada sākumā es biju bez mazojas ebras bija man finālistu piks. Nu, man liekas, ka tur ir tāds talants, tur ir jābūt, nu šitais beidzot būs tas gads, mēs vēl ar tevi esam runājuši, taču 50. Jubilejas sezona, maģiskais sporta veids, hokejs, tūliņi, viss nāk ārā, viss būs Buffalo. Kaut kā liekas, ka nenāk tas viss ārā. Eihals gan ir ārprātā labs. Nē, viņš ir ārprātā. Viņam bija kaut kāda cik tur 15 spēļu punktu strīks, un man liekas, ka tagad ir 7 spēļu. Jā, bet Buffalo, zikā, tagad tas mulsinošais faktors tajā brīdī, vai nekad mēs sezonas sākumā runājam, jā, tur Buffalo, playoff, stabil, viss, čau, forši, krūta. Kolumbus viņiem ir garām. Mēs Kolumbus izmapat par playoff komandu baigi. Tā kā nevienā brīdī. Nē, nu, zikā, nu, tad redzēs, ja Elvis Vilks, tad viņi jā, jā. Varētu būt, ja. Labi, Elvi, mēs vēl tiksim, bet ja Kolumbus ir garām viņiem. Kolumbus ir garām, Kolumbus ir stipri vairāk punktu, Kolumbus ir par 5 punktiem vairāk. Tas ir, tev ir 3 spēles vajadzīgs, lai to vispār sadaldētu. Tas nav maz. Hokeja komandā vajag 3 spēles, Dinamo vajag mēnesi, lai dabūtu 5 punktus. Tas pat tā kā mēnesi to, kas ir augšā. Labi, labi, pietiks jau tajā aizvaino cilvēks, cilvēks ļoti nopietni strādā un vienkārši nevienmēr viss sanāk. Mēs beigsim vienreiz šito. Nav tā, ka es uz viens pret diviem, bet lūdzu būsim pieklājīgi. Nu labi, nu pabeidz savu domu. Es vairs negribu neko teikt. Nu kā negribu? Buffalo, labi, Buffalo, tad viņiem vēl līdz playoffiem vēl tāls cēšējums, bet tagad nu, viņiem arī vajag atrast kaut kur savu to glābēju, kas ir Elvis Merzļikina izskatā apmēram, kas viņus pavelk. Ja Elvis pavelk, vecīt, labi, tur dažas spēles varbūt nebija tādas, kur izskatījās, ka viņš baigi pavelk. Bet patiesībā Elvis ir... Viņiem vajag kaut kādu tādu savu lāču plēsi komandā. Ar Aikli nepietiek. Bet tu tieši domā vārdsargu vai vispār? Es... Nu, zikā, vārdsargam tur teorētiski vienkāršāk it kā izdarīt. Nu, viņš ienāk vārtos, viņš izceļ pāris epizodes un paldies. Nevar jau būt kā sotnieks, kas katru reizi no līnijas vēl kārā rīpu. Nu, ar maģisko roku. Jā, tā. Jā. Jā, bet, nu, es, protams, ceru, ka es kļūdos un sēbras spēlēs, izslēgšanas spēlēs, bet, jā, tā ticība sezonai attīstoties, ejot uz priekšu, nu, Nu, viņiem ir tās tagad moments, ar ko viņiem jātiek vienkārši galā, un, zin kā, tas, ja viņi, teiksim tā, ja viņi tiek ar to tagad galā, to savu to kritumu, viens, kas viņiem bija lielais, ka tagad viņi tur kaut kur dreifē pa to turnīru tabulu vairāk, tā kā, nu, pilnīgā tādā vaļā drudziņa. Ja viņi to tiek galā, tad, principā, šobrīd tas moments, tās vaina, viņi aizies reāli tālu, un viņi būs reāli kandidāti uz Stanley Cup, tiekot galā ar savām problēmām. Vai ir variants B, viņi nodrēfē šo sezonu, viņi nākamajā sezonā būs tieši turpat, kur viņi bija tagad, un kur viņi bija gadu iepriekš, un bija gadu iepriekš. Viņiem nav kaut kā tas komandas, tas rūdījums, es nezinu, vai pietrūkst kaut kādu pieredzējušu spēlētāju, varbūt viņiem kaut kas ir jāiemaina. Es nezinu, lai to sastāv, jo, ja paskatās uz to sastāvu, no overall tur ir daudz tādu, nu, džeku, kas nav baigi tālu aizspēlējušies nekur. Varbūt jā, varētu tas komandas, būt, ka tas rūdījums, šis ir tas moments, kad mēs kā komandas vadību izdomājam. Jā, mēs zinām, mums ir daudz talantīgi džeki, labi džeki, bet jauni džeki. Nu, iemainīsim to jaunatni par kaut ko pieredzējuši. Jā, vai kaut ko dabūt, nezinu, vienalga tur, labi, zin kā, ko dabūt. Nebien brīd bija diskusija, ka Hals arī varētu turien nonākt kaut kādu apstākļu vadīts, bet tur arī ar naudām viss pārējais, tur capkits iztālāk. Bet viņiem vajag kaut kādu, man liekas, jā, tā drūdīto džeku, jo, piemēram, tā pašai Kolumbusai tādu ir. Un tas kaut kur šobrīd nāk ārā, tas rūdījums. Nu, lūk, tas, manuprāt, varētu būt viens no Buffalo problēmām. Zikam, tu jau vietkā var dabūt pieredzes bagāt spēlētāji, bet tev vajag spēlētāji, kurš kaut ko ir izcīnījis, kurš tur ir bijis, kurš ir cēls to kaus, tev vajag tādu cilvēku dabūt komandā. Ja, piemēram, Kovaļčuks jau arī bija pieejams, bet viņš jau NHL neko nav izcīnījis, un KHL viņš izcīnīja ar SKA. Es ko daudz skatās, varbūt drusciņš čībāk. Ja tur arī
Es negribu teikt, ka es ar skā varētu kaut ko izcīnīt, bet varbūt, ja es atrastos uz soliņa, arī tad es varētu kaut ko pacelt. Ja tu tur nebūtu vienīgais. Jā, tas varbūt, ka Gārin varētu pacelt, izslidojot pēc tam laukumā. Nu tā, tas man liekas drusim pietrūks Buffalo, bet ja viņi tiek ar to pašu galā, tad viņiem ir vesela brigāde ar pieredzējušiem spēlētājiem. Bet, ja ne, tad es atkal tas gamblings no vienas puses, ka viņiem nu, nav viņi mēģina ar to, kas viņiem ir, to sasniegt. Jā, nu, tā tad par to, kā Buffalo veiksies šajā sezonā, mēs katrā ziņā neņemamies šobrīd droši spriest vai izteikt kaut kāds minējums, jo liekas tā sezona vēl var aiziet gan vienā, gan otrā trajektorijā. Jā, bet par Buffalo, kas vēl viena lieta par tieši Girgensonu, šīs sezonas metiena realizācija viņam. Viņš nemet daudz, viņš met īstenībā mazākā iepriekšējā sezonā. Nu, pa kaste vispār? Jā, nu tā diezgan pieticīgi. Labi, pagājušo sezonu viņš met vēl mazāk. Man liekas, pa visu sezonu, pārbaudīšu, viņam bija 78 metieni pagājušo sezonu. Vēl gadu iepriekš viņam bija 113 vienās spēju skaits. Nu tā kā starpības. Šogad viņam 56 metieni, bet 8 goli viņam ir labākā metiena realizācija karjerā. Šobrīd 14,3, tas ir met labi. Tas ir piemēram, kā es basketbolu komentējot, nu ja Jonants, nu pasaka kādam tur statistiku tālmetienos vai, nu tālmetienos parasti vai divpunktniekos vienalga. Un nu tas ir spēlētājs, kurš vidē tur 6 punktus iemet spēlē, tad nu jāliek biežāk pa kasti, nu pa grozu. Tajā gadījumā un arī par Girgensonu to tad var teikt, nu tad biežāk pa kasti jāliek. Ir vēl viena komanda, kur bez Detroits es diezgan droši esmu gatavs apgalvot, ka nespēlēs Stanley Cup izcīņu. Jo viņi paši pakās Detroitai. Tas nav viegls uzdevums. Ottawas Senators ar Balceru. 7 zāģi jau pēc kārtas. Un, arī atceries, ka Balcers plusījās AHL. Un, nu, mēs visi zināja, nu, viņš tiks izsaukts uz NHL. Tas ir laika jautājums. Jā, tika paredzēts tas aptu gadu mīka arī principā notika. Un mēs ar tevi teicām, ka tāpat tas čuņiks ir, ka no latviešu hokejistiem Balcers sezonu varētu pabeigt kā rezultatīvākais. Viņš tagad ir 5 spēles aizvadījis, un viņam ir 1 piespēle NHL. Un kā tu domā, vai ir iespēja, ka Balcers no Girgensona Bļugera un viņa trijotnes ir tas, kuram ir visvairāk punkti sezonas beigās? Nē. Jā, ja viņš turpina spēlēt 8 minūtes spēlē, es neredzu, kā viņš var vispār būt tik rezultatīvs. Viņš spēlē trešajā maiņā. Spēlē maz minūtes. Trešajā maiņā ar 8 minūtēm, viņš būtībā ir ceturtajā maiņā, nu, pēc tās spēles laika. Tas ir ceturtās maiņas laiks, jo pats nu, teica, Bļugers arī spēlē trešajā maiņā, kāds Bļugeram ir spēles laiks. Nu, kāds ir tā komandas uzbūkā tāda? Nu, jā, nu, ir Bļugeram, cik viņam tagad bija pēdējā spēlē 20 minūtes, ja Girgensons spēlē arī cik Girgensonam viņam bija kaut kāds 13 minūtes, 15 minūtes, 16 minūtes, nu, tas ir reāli labs spēles laiks. Tas ir divreiz vairāk nekā Balcers spēlē, un skaidrs, ka viņš tur var kaut ko izdarīt ar laukumā. Viņam ir mazāk iespējas Balceram, un tas izskatās traki, es nezinu, ja viņu nepacels kādā brīdī uz otro pirmo maiņu, iedot uzspēlēt Džekam. Nu, it kā, okay, viņš tagad ar to visu mazo spēles laiku kaut vai pret Detroit, viņš spēlēja vairākumā, 1 minūte 9 sekundes viņam bija skaitliskais vairākums. Tas ir kā jau ir pozitīvi, tas jau ir cerīgi, tātad tev kaut ko dod, bet viņš ir tā kā trešās, ceturtās maiņas spēlētājs, viņš spēlē nereāli maz. Un tad, ja tā tas turpinās, tur nav variantu. Jo pašā pirmajā spēlē viņam iedeva 13 minūtes, un tad likās, okay, viņam dod kaut ko, bet arī... Tā kā jau sākumā tev iedeva 13, tas ir uz augšu. Bet tā nelēma bija tā, ka viņš jau pirmajā spēlē bija laukumā, kad ielaida golu, un pabeidza spēli, viņš ir mīnus, viņa ar kaut kur treneris, okay, labi, un tad viņam tā kā iedod tādu rezervīti, nākamā spēlē 10 minūtes, un tā, un tad kaut kā viņš tur iepeldēs tajā pelēkajā masā, kas saucās Ottawas Senators. Viņam jātiek no viņas ārā, bet spēlēt 3. 4. maiņā to ir grūti izdarīt. Nē, nu, vajag, jācer uz vairākumu, ka viņam izdosies kaut ko tur parādīt, un viņa pacels kādā spēlē augšā tīri rotācijas iemeslu vadīts. Nu, es domāju, ka Ottawa arī nu, vēl viss tiks miksēts un jauks kopā un... šajā sezonā. Kaut kādā brīdī Balcers arī nonāks pie tām nu, 14, 15, 16 spēles minūtēm. Viņš nav 3. 4. maiņa, viņš vai ir skorērs 1. 2. 3. 4. viņš nevar spēlēt. Viņš nebūs tas stāsts, viņš tur nevar atrasties. Tas ir tas pats stāsts par Rodrigo Aboli, ka es tā arī aprunājos arī ar Arti, un nu, ar viņu tā kā vairāk, saprot, rēķinās tā kā 3. 4. maiņas hokejist, un likās 3. 4. maiņa pasaties, kā viņš mēdz Zviedrijā tos gols, viņš var iemest gols, bet redz NHL viņiem ir vajadzīgs 3. 4. maiņā Džeks, kurš met maz kā Girgensons, bet kad viņš met, viņš var arī iemest, vai ne, ka viņam tiek tās iespējas. Nu viņi tā kā rēķinās ar Rodrigo vairāk kā tādu, nu arī 3. 4. maiņas hokejist, tas nozīmē, ka viņš arī AHL nespēlē 1. 2. maiņā. AHL statistika pieejama diezgan pieticīga,
mēs neredzam tur baigi detalizētu statistiku, kādu kurā brīdī viņš ir bijis laukumā, ko viņš konkrēti ir izdarījis, mēs redzam tur vārdus piespēles, kas ir absolūti mazsvarīgs šobrīd. Nu, pie tās, Nu, pie tā, kam viņš tiek gatavos. Jā, pie kā viņš gatavos. Nu, tad viņš tagad ir tur, viņš mēģina sisties, cik ilgi sitīsies redzēs, bet ne tev iespēja tikt NHL, nu, es cepuru nost. Jā, cilvēks cīnās par vietu Nacionālajā hokeja līgā, un ja tu nepamēģinās, tu nezinās, vai tur var spēlēt. Jo viņš pats jūt, ka viņš var tur spēlēt, patiesībā pēc tās galvas un tā visa nu, spēles sapratnes viņiem viņš var to darīt. Meistarība arī, es domāju, viņam atļauj. Nu, tavs sarons ar Arti, līdīšu svešu cilvēku diskusijās iekšā, paliktā pēcgarša, ka viņam jau šajā sezonā iedos to iespēju? Apostīt NHL vispār nekā pēcgarš nepalika par to, ka iedos apostīt gaisu. Es domāju, ka Florida, viņi ir pietiekami karsti šobrīd par vietu play-offos, lai cīnītos. Es domāju, ka tur šobrīd viņi baigi to neriskēs. Ja viņiem būtu iespējams kaut kur viņi zemāk, viņi pamiksētu paskatīties, bet Florida iet pietiekami ok, lai viņi baigi neriskētu. Nu, ne, nu kas netiek, ne, nu savainu notiek vēl kaut kas, bet viņi arī, nu, paņemt trešās, ceturtās mājiņas džeku, redz, balts ir paceļ augšākā skora un iemet trešajā mājiņā. Tā pašā laikā. Nu, zin kā, tur ir ļoti daudz variācijas iespēja, ko tu var izdarīt. Jā, no šitās loģikas tad cenāk divien, nu, kam tad Otto to balts ir gatavota AHL, ja tip, mēs pieņemam, ok. Tagad viņi kā iedot Florida, apbružāties. Florida saka, Rodrigo varētu būt trešā, ceturtā mājiņa, tāpēc AHL arī tur spēlēs. Nu, līdz spēles uzdevums pa lielam vienāds, bet varbūt līmenis savādāks. Nu, Balceram šobrīd ir pilnīgi tā kā otrādāk. Tad Rekur AHL ņem vecīt izspēlējies pirmā vijola, rāda visu, ko māk NHL. Es tikai saprastu 7 minūtes laika. Es saprastu šito situāciju, ja viņš pirmo gadu būtu NHL uzsaukts augšā. Reku paņem aposti gaisu, apsties, kas ir NHL. Viņš zina, kas ir NHL. Viņš pagājušo gadu tur spēlē. Viņš labi tur spēlē. Nu, ko tu tur tagad mēģini jaunu atklāt viņu trešajā maiņā? Viņš pārtap spējuši par kaut kādu tur trešās, ceturtās grinderu maiņu? Nu, netaču. Viņš ir pirmo divu mājas spēlētājs, vai tu redzi viņam tur vietu, vai tu neredzi viņam tur vietu. Manā skatījumā par Balceru, nu tur baigi nav ko zīlēt. Nu vai arī, labi, tā organizācija arī interesanti ir bijusi pēdējos gados ar saviem darījumiem. Lai gan skatoties uz Karlsonu mājiņu, iespējams, ka viņi ir vinnētāji. Ja tas Džeks baigi neiespringst, sākosē spēlējot. Jā. San Jose tur vispār neviens īsti neiespringst. Nu, tā liekas, tur atvaļinājums ir jāpavada San Jose, nevis hokejs jāspēlē. Nu, ka tu šos, bet bāju skatījies tur, jo tabu viņi ir septīti. Nu, viņi beigās, trešie no beigām konferencē. Apsveic tev iecienītā kaut ko. 8 punkti līdz... A, nevar reka wildcards, jo pat ir tuvāk. Normāli, tur viss kārtībā ir. Ja līdz wildcardam ir 7 punkti. Viss ir izdarāms. Bet es gribēju par Rodrigo tev pajautāt, kā tev liekas ar visu šo statistiski, nu nosacīti, tukšo sezonu, pat 3. 4. maiņa šobrīd viņam AHL-ā. Ja NHL nesanāk, ja tas Floridas projekts neiziet cauri un ir jādodās atpakaļ uz Eiropu, tas, kā domā, finansiāli baigi iesatīs, nu būs komandas, kas meklēs, viņi skatīsies, ok, tātad Rodrigo Zviedrijā darīja to un to, bet Bļājums arī, kur Ziemeļamerikā tikai tas un tas un tas bija. Tāpēc, ja baigi vai, ka viņš kādas punktiņas drusko piekrāja klātējā AHL-ā, lai neizskatās pilnīgi pa nulēm aizbrauc, nospēlē pa nulēm atbrauc, bišķiņ kaut ko vajag. Es domāju, finansiāli nebaigi neiesatīs Zviedrijā, viņu zina tāpatās, un es domāju, ka Zviedrijā viņu 100 punktu šosezonu jau aicina atpakaļ. Viennozīmīgi cilvēki zina savējies, čalis ir tur, viņi, es domāju, noteikti ir ābolam zvanījuši vairāk kārt un teikuši, klau, ko tu tur ņemies AHL naču, re, ka tev ir vieta mājās, ja, ja priekšējās. Nu, es domāju, ka jā, nu, ka ne baigi ņem neietekmēs neko. Labi, ja par vietu mājās, nu, Elvis ir atradis mājas beidzot. Domā Vegas? Elvis un Vegas, tas ir tik laba kombinācija. Nu, tā vispār, mēs skatāmies arī vēsturi un kultūru un visu. Beidz, tas ir ideāli. Un te nostrādāja tas faktors. Elvis visu laiku iepriekš nāca iekšā, kā tas jaunais vārds, kā ikā Korpi Salo, viņam uzlika to spiedienu, ka nu, viņam tas Džeks ir jāaizkoši tagad uzreiz ārā. Viņi ir vienauģi. Vai, nu, viņi ir vienauģi, bet tas Džeks ir NHL vairāk pavadījis nekā Elvis Merzlikins. Vai ne? Un tad viņš atnāca kaut kā nejūtās ērt, un tad pienāca tas brīdis, kad
ko grib katrs spēlētājs. Viņš ir svarīgs un viņš jūtās svarīgs un no viņa viss ir tagad atkarīgs. Un vārtsargam tas ir ļoti svarīgi, ka no viņa viss ir atkarīgs, tad viņš nāk un viņam tagad ir jāprāt. Un vecīt, un tas nostrādāja. Un tas reāli nostrādāja uzreiz. Čīks aizgāja 31. Decembra spēle un es arī gribu pieminēt Betsafe par to līkmi. Kas ir tā kā gada, jā. Pēc Latvijas laika tas bija jau 1. Janvārs, bet tajā pusē okeānam tur vēl bija 31. Decembrs. Viss kārtībā. Maksājiet rāgā. Viss kārtībā. Nē, bija viss kārtībā, un es arī painteresējos, tur viss, jā, tā, precīzi, jā, tur viss bija korekti, viss čīks cilvēki, kas bija salikuši nekādu Latvijas laiku tur. Elvis nu, vecajā gadā izcīnīja vēl uzvaru. Lūk, un Džeks jūtās svarīgi, un viņš izdara visu, ko vajag, un tagad Tortorella arī ir priecīgs sagadīts, ka viņam ir Merzļīkins. Un patiesībā Merzļīkina stāti ir fantastiski tagad. Un te ir lielais jautājums par to, ko tagad darīt ar Korpi, kad viņš nāks atpakaļ. Kamēr, nu, tu taču zini, kā ir hokejā. Kamēr Vārtsargs spēlē, Vārtsargs spēlē. Jā, nu tur ir, domāju, ka Korpi salonē dabūs atpakaļ to savu uzticības kredītu, kas viņam bija iepriekš. Nu, viņš atnāk no traumas, viņam vēl būs savi jāpierāda. Elvis ir iekšā un spēlēs, un galvenais, lai viņu baigi nerausta. Ne, zini kā, tas ir tik trikī variants. Es skatījos arī, ko pašu Kolumbusas apskatnieku raksta, un viņi par to situāciju vēl, ka viņi jau skatās uz priekšu. Tagad ir cīņa par play-offiem, komanda izskatās labi, viss ir ļoti forši. Un tā problēma šobrīd tiešām, ko darīt ar tiem vārtsargiem. Jo tad, kad atnāks atpakaļ, tev ir it kā Korpisalo ar lielāku pieredzi, un tev ir Merzļīkins, kas ir pirmo gadu. It kā abi spēlē labi, bet kurš būs tad play-off vārtsargs pēc tam, lai tas notiktu. Un tu nevari likt pilnīgi visu uz to vārtsargu, kas ir kārts, piemēram, Merzļīkinu, jo tu nezini, kāds viņš būs play-offā. Labi, tu par Korpisalo arī baigi nezini, tāpēc viņi domā, ka var būt būs vārtsargu plāns joprojām. Zini ko, pagājuši, kad mēs divi, nezinājām, divi, kurš divi, kāds divi, būs divi, play-offā. Divi. Mēs nezinājām, kāds būs Jordans Binningtons play-offā, vai ne? Nope. Binningtons bija labs play-offā. Viņš bija lielisks. Elvis? Ja tu vēl tu zelvi? Es vēl tu zelvi. Jā, nu, un tad tas ideālais it kā variants, ko viņas tā, ka varētu būt visticamāk nāks neapakaļ, viņi dalīs ar konkrētas spēles divas tam, pirmo mēnesi, visticamāk, un kad tas pēdējais puš, tad vienkārši spēlē, kas ir karsts, bet nu, viņi mēģinās bišķi iespēlēt abus divus. Nākamais jautājums ir par Kivlinieku, kas ir uzreiz temats, jo skaidrs, ka līdz tam februārim 9. vai kuram, kad tur bija tās 6 nedēļas paiet, kad tur Korpim jānāk atpakaļ, tas ir teorētiski. Kā tur bija tie datumi, tūlīt nočikoši, bet līdz tam laikam ir pietiekami daudz spēļu Merzļīkinam, lai viņš visās nespēlētu. Tagad jau tuvākās ir 15., 17., 19., 20., 23. Nedzīvēt, divas spēles pēc kārtas vēl. Un jau vienā reizē bija divas dienas pēc kārtas mačs, 6. 7. janvārs. Tur abās spēlē Elvis, abās spēlē lieliski. Viņam tur bija 77 metieni. Abās spēlēs viņš uzvarēja. Bet tas... Ne, bet vienkārši, nu, te ir divas spēles divās dienās, 19-20, bet nu, arī pirms tam ir 15-17, ir rīktīgs praegas grafiks. Ir rīktīgs praegas grafiks, un par to, kad kurš nāks vietā un vai tas būs Kivlinieks, man liekas, ka nebūs. It kā jocīgi liekas, ka tev ir vārtsargs uzsaukts augšā. Un viņš tagad sēž, bet viņš, tur ir tā lieta, viņš nav spēlējis. Tev viņš tagad jāiemet ar NHL, un tu pasties viņam statistika Amerikas hokeja līgā ar 89%, kamēr Vehvelainens tur ir karsts. Precizējot Vehvelainens statistiku, Vehvelainenam šobrīd ir 92% nepilni. Nu, tā arī varētu varbūt būt tā doma, nu, jo es domāju, ka... Nu, viņš karsts uzsauks augšā, iemetīs vienā spēlē, un brauc apakaļ. Brauc prom. Debitē. Nu, uztur formā, kamēr jā. Kivilinieks... Nu... aizpildu to vietu šobrīd. Vai arī no otras variants. Tu arī baigi skatās, ko tur paši Kolumbus cilvēki domā, ka tas otrs scenārijs ir tāds, ka Kivlinieku tagad ir jānosūt lejā, jāpaskatās, ko viņš dara, kā viņš izskatās, vai viņš ir gatavs. Tā kā jāsaprot, ar gatavs, jā? Nu, viņš nospēlē vienu spēli, varbūt iegūs spēli, varbūt viņš tur apēd 4 gols vai ne, un o, pff, ko tagad darīt ar viņu. Varbūt viņš nospēlē sausā, un tad ok, liekam viņu atkal iekšā kāsti. Tas ir tik sarežģīts tās vārtsargu trenerim un ar visu treneru korpusam saprast, ko tagad darīt ar to visu, jo tev ir, nu, vienam jāiedod iespēju, viņi tādā normālā skrējienā, ka viņi nevar atļauties baigi zaudēt. Nu, kaut kādas spēles ieliekot jaunu vārtsargu un apēst baigi un visu komandai, nu, momentums nokrīt lejā.
tev ir vajadzīga reāli laba spēle. Jo pasies, spēram, tas pats Elvis aizbrauc uz AHL, divas spēles, 95% atvērīt metienu, viss forši, vai ne? Viņš parādīja, ka viņš ir levelī. Nu, redz, tāpēc tur varbūt bažas par Krivlinieku ir. Bet nu, tas ir viena tā spekulācija. Otra lieta, treneri kā jau redz to vārdsargu katrā spēlē. Nu, tas ir treniņā, vai ne? Un viņi jau var kaut ko izsecināt no tā visa. Bet nu, tas ir vēl viens nākamais moments. Es vairāk liktu uz to, ka visticamāk viņi paņems Vehvalainen augšā. Nerespektējot to, ka Kivlinieks ir ilgtermiņā jau sistēmas vārdsargs. Man ir aizdoms par to, jo viņiem ir... Ja būtu viņiem situācija kā senatoriem, kur viņi tālu lejās, nu, Kivlinieks, da viņiem nāc spēlē. Vehvalainen sagaidīs savu iespēju. Gan jau ir Vehvalainen pasaukt augšā izpētīt visus, kas tur kā izskatās NHL. Nu, viss. Bet tagad viņiem tagad tas pušs ir tik labs bijis, ņemt, man liekas, bija 13 spēlēs no 14 punktu vai kaut kas tam līdzīgs tur bija. Viņiem bija viens brīdis ar 11 spēlēm pēc kārtas punktu, nu, tagad ir no pēdējām 10-8 punktu. Nu, baigi uzmanīgi ar šo situāciju viņiem. Tāpēc... Nu, viņiem katrā ziņā ir jāķer tas, ka komanda ir diezgan karsta un nu, kļūdīties ar vārdsargu, piemēram, nu, nu, ar jauno vārdsargu. Mm. Skaidrs, ka, okay, ar Elvi viss šobrīd ir kārtībā, bet, nu, tad, kad Elvim ir jāatpūšās un Korpisalo nav gatavs vai Korpisalo no tā savainojuma neatlaps tik ātri, kā gribētos, tu, piemēram, netrāp par Matīs vai jauno Somu, un viņš tev sabrauk pirmajā periodā, tev 7 minūtēs ir 3 goli, tu esi noradis sev 2 punktus, kur tagad, nu, punkti ir ļoti svarīgi Kolumbusai. Nu, viņi vienkārši nevar atļauties tādu spēli, viņiem tur ir jāizdara. Baigā atpūcināt. Nu, lūk, tā kā, jā, tā ir vēl vien situācija. Tagad tur bija, tu teici, divas spēles pēc kārtas, nu, bet Elvis ir kārts, tas ir pats labākais, un tieši patīkam jau skatīties, ka viss notiek. Kad Elvis, viss notiek. Tagad tas ir Elvis, un tagad man nav baži par to, ja būs pasaules čempions, kurš ir pirmais numurs. Man vairs nav vispār jautājumu. Elvis spēlēs tev, mums būs pirmais numurs, kāds kā jauna problēma. Pie KHL mēs vēl pieķersimies. Jā, bet vispār par nu, Kolumbus un playoffiem. Nu kā, mums jau tagad, nu kā, Elvis spēlē labi, Kolumbus ejiet labi, nu vispār būtu neierast un stulbi no latviešu perspektīvas teikt, ka diezin vai Kolumbus tiks playoffos. Bet nu, atceries, Kolumbus jau pagājuši gadu bija tas pa lielam Cinderella story, vai ne? Un, nu labi, St. Louis bija maksimālais Cinderella story, bet uz brīdi Stanley Kaus šovu nozaga Kolumbus pamatīgi. Kolumbus diezgan, jā, iespaidīgi. Viņiem bija, ar vārdsargu nebija, tad tā kā jautājumu, ko liksim, kā kuram ies, bija pirmais numurs, Varočiks, Stabils Bobrovskis. Labi, ja mēs pieņemam, ka Elvis ir komplektā ar Korpisalo, var to aizstāt, tad par laukumu spēlētājiem man liekas, ka viņš šausmīgi overachīvo šobrīd. Nu, tīri skatoties uz to sastāvu, kas ir Kolumbusai. Salīdzinu to, kas bija pagājušo gadu. Es salīdzinu ar to, kas bija pagājušo gadu. Pagājušā gada sastāvs man patīk krietni labāk. Un, nu, pasties, kāds viņiem ir tas punkts, nu, kā viņu vāc punkts, jāpaskatās ir, bet es pieļauju, ka tur pēdējo 16 spēļu nogrieznī, viņi ir top 4 nekā noteikti visā līgā. Tagad vēl viens moments ir par, kā, nu, viens šī brīža sastāvs, nu, otrs, kas būs uz playoffiem, jo vēl joprojām pastāv iespēja kaut ko samainīt, kaut ko izdarīt, un skatoties uz joprojām lielo vārdsargu situāciju, kas ir Kolumbusai, viņi mierīgi var vienu džeku aizvākt projām. Vainu Elvi, vainu Korpi. Tikpat labi, mierīgi varētu viņu aizvākt prom. Te bija tās baumas par Hovardu, ka varētu viņš pievienoties no, nu, te pieredzes bagātās. Kas ir loģisks solis, ka tev ir viens jaunais, kurš jāaudzina, un tev ir backups, kuram tev ir pateikts, tu spēlēsi tik un tik spēles, un tu palīdzēsi viņam. Okay, un saņem naudu. Ko NHL tirgojas var dabūt par Korpi vai Elvi? Jā, labs jautājums. Ko tu var dabūt no Detroits, tev ir jāskatās, nevis NHL tirgu. Tev jātais kaut baigā mājiņa vienīgi. Bet teorijā tur... Arī... Es biju domā, nu, manā galvā tas scenārijs bija, tagad, ka es kaut kādā dīlā dabūju Howard no Detroits, un ir cits dīls, kuras... Nu, var it kā citu dīlu dabūt. Ko tu var dabūt, tev, vai tas ir labs jautājums, tev droši jālikt draft pīki vēl klāt, ja kaut kādi. Es neesmu izčekojis, cik viņam tur daudz ir draft pīki tālāk vēl ir un ko viņi var dabūt, bet es nebrīnītos, ja viens no vārdsargiem tiek pateiks paldies. Nu, aizsūtīs citur, iemainīs, tev ir Hovards vietā, jo tev vēl ir Vehvalainens, kas ir diezgan karšs šobrīd AHL. Priekš kam tev vēl... Tev ir vārdsargi viss, kas grib spēlēt, un kas ir labi, ka vārdsargi, kas var spēlēt. Nu, tad dabū vēl lielo veco vecmeistaru, kas tev playoffos ar var palīdzēt ar pieredzi, ja tu tiesi playoffos. Nu, tad jautājums, ko tev var dabūt...
dabūt tālāk lēni. Pagaidā, kāpēc mēs šodien podcastā pēkšņi esam izdomājuši, ka Jums Korpisalo ir labs vārdsargs, ja mēs pēdējos pāris gadus tā nedomājām? Kāpēc mēs esam izdomājuši, ka Korpisalo ir labs vārdsargs? Viņš to parādīja šo sezonu. Viņš pirmkārt izkonkurēja Elvi. OK, Elvis, viņam struggles bija liels. Bija struggles. Struggles bija īsts. Struggles bija īsts. Bet viņam jau... Kur man tagad tā statistika 91,3%. Nu jā, nekas ārkārtīgs. Nē, nu, bet Šenhals ļoti labs rādītājs. Fine, fine, viņam bija vairākas spēles ar zvaigznes status, vispārējās. Nu, viņš bija tas, kurš pazaba iesāka jau to Kolumbus pušu. Un Elvis viņu turpina. Korpis, nē, joprojām viņi, nu, ja mums Elvis ir Elvis, tad Korpis jau tāds pats Elvis šobrīd. Tikai savainots. Kur tu zini, kā cilvēks pēc traumas uzvedīsies? Nīgans, jā. Es tev šodien prāstu, Kolumbus spēlē Stanley Cup izcīņā. Nu, tu arī tiem jautājumiem. Baigi vecīt vienkāršie jā-nē jautājumi. Es nezinu, kā vēl novienkāršot to varētu. Es baidos, ka nē. Ka ar to pušu pietrūks viņiem. Jo... Nē, okei. Es iešu uz pilnu banku. Gan Kolumbus, gan Buffalo būs playoffos. Bet tad ir atsevišķam scenārijam jānotiek. Tur ir jāturpina... Kas tev tur kruzēja? Tur ir jāturpina Toronto, Tampa Bay un Bostonai sisties priekš tā, kā viņi to dara šobrīd. Bet ir Tampa Bay. Nē, cik uzvaras pēc kārtas? Ir jau 11 vai 10? Saplīs šonakt. Bet viņi ir iekšā. Boston būs iekšā Toronto ar Keith arī būs iekšā. Viņš varētu iet arī uz gada trenerā status, ja tiešām viņi tālu aizspēlēsies. Tu aizstāji Babcock un tu izdari labāk darbu kā Babcock sveicīt. Tu esi zirgā. Toronto ir play-off zonā, viņi būs play-offos. Un tu redzēji, jautājums... ka Austins Matthews padēja nūju savam aizsargam spēles laikā? Jā. Redzēji, vai ne? Jā. Tas ir viena no piecām abrīnojumākajām lietām, ko es esmu redzējis. Jo Austins Matthews nedrīkst palikt bez nūjas. Nē, Matthews bija tas, kas taču padēja atpakaļ. Ā, tā kā no ledus to tur? Jā, es... to uzcēlu. Okay, tad citu redzēju. Es par to. Pagai, es gribu atpastīties Austrum konferences standings tagad. Nu, kā lai tiktu wild kārdā, tad ir nu, Florida, Carolina, Philadelphia. Tie trīs šobrīd. Nu, labi, skatīsies, kas tur ir New York Ranger. Rangeriem struggles arī ir īsts. Montreal, ne, nu, var visu Kovačuk, viņi neko nebūs. New Jersey, Ottawa, čar nebūs. Nu, tur ir tās divas vietas gana kārdinošas. Tā. Nu, es teiktu, ka abi divi varētu aizpeldēt. Bet kas krīt ārā? Nesējas pilnu līkme, tā varētu būt mana līkme, BCFA līkme vai Kolumbus un Buffalo. Abas būs izslēgšanas spēlēs. Man liekas, baigi abas nereāli. Pietiekam reāli. Nu pagaidi, nu kas krīt ārā? Nē, tas ir ļoti diezgan nereāli. Kā, kas krīt ārā? Florida un Karolīna. Florida un Karolīna? Lai lido ārā. Paldies. Karolīna nezlidos ārā. Jā, viņam pēc. Vecīt, Justin Williams ir atpakaļ. Karolīna būs play-offs. Nu, re, es paskatīsim. Tur noplīsīs. Nav īsti, ka manā skatījumā, pēc ko dara New York Islanders pēdējā laikā? Viņi bija tik karsti un beigās... Nu, ne, normāli, top trīniekā joprojām ir. Viņam mazāk spēles kā citiem, viņam joprojām ir trīniekā. Nā, jā, tur kārtība. Spēles kāds ir mazāks. Tur ir tāpat Pittsburgh, Washington. Es domāju, tās trīs arī paliks tajā nu, pozīcijā. Scenārijas, manuprāt, gan sarežģītas tomēr. Pietiekam sarežģītas, bet nereāls. Nu, jā. Gana nereāls, bet ne tik nereāls. Nu, lūk tā, tas par NHL pilnīgi noteikti. Jā. Nē, nu par NHL mums arī jāpaturpina. Jo atcerēsim, mēs pieteicām. Jā, nē, sadaļu. O, jā. Tad mēs sākam, jā, nē, sadaļu. Kaut kas, nu, mēs nav vienmēr tikai pilnīgi jauns, bet tādā formātā, kā mēs to darīsim, tagad tas būs pilnīgi kaut kas jauns. Jā, tātad. Pie mūsu čomiem, pie BCF, likmītes. Un mēs apskatīsim trīs likmes, kur pavisam īzī, jā vai nē, tā notiek vai nenotiek. Mūsu draugi bookmakeri ir izdomājuši kaut kādus notikumus, kas tuvākajā laikā notiks pavisam drīz jau pāris no tiem. Davai, ķeramies lēt, un mēs par Elvi tikko runājām par NHL, par Kolumbus un Kolumbusai četras spēles šajā nedēļā. Vai Blue Jackets uzvarēs vismaz divas no četrām? Tā, kas viņam pa spēlēm ir tagad? Nu, vecīt. Tā tad. Boston, Karolīna. New Jersey un New York. Tātad un New Boston, Jersey un New York ir back-to-back. Back-to-back. Tātad Bostona, Carolina, New Jersey. Un Ranger. Mhm. Vai būs divas uzvaras? Jā.
Ieskaitot papildā. Oh yes, oh yes. Tu saki jā, jā. Oh yes, būs divas uzvaras. Nu jā, tev arī... Ja viņam ir svarīgā spēle ar Karolīnu, ja viņi paņem to, tad vienu vai otru vai pat abas ar New York, New Jersey viņi paņems. Boston ir vissāpīgākais moments šajā visā. Bostonai ir trīs uzvaras pēc kārtas arī. Bet Karolīna, nu, viņam arī trīs uzvaras pēc kārtas, bet tā būs vienkārši tik svarīga spēle, ka nu, tur 50-50 uzreiz. Nu, un trīs spēles ir mājās no četrām. Nu, viss kārtībā. Skan labi. Paga mājās, kuru viņi back-to-back, viņi vienu mājās, vienu pro? Jā. Ar prācu, tas gan ir beidz. Viņiem no Kolumbus uz New York, jā, tā. Nav tik trakā uz Kaliforniju, bet ne tik un tā. Nu, jā, jā, jā. Bet es arī... Es teiktu, jā. Es arī saku, jā, tāpēc, ka man liekas, ka Hoķītī to... Kamēr dzels ir karsts, tu viņu nelaidi vaļā, tu turies pie viņa, pie tā siltuma avotiņa, un tikai tad, kad tu jau redzi, ka viņš ir atzis, un varbūt pārāk atzis, tikai tad tu viņam met mieru. Nu, kamēr Kolumbus vāc punktus, tā kā viņa vāc punktus tagad tādā ilgtermiņa likmē, kur divās no četrām ir jāuzvar. Komanda, kas ir uzvarējusi astoņas no, ne, sešas no pēdējām desmit, bet nu, divās bija vēl punkti, astoņās ir punkti no pēdējām desmit. Un Elvis ir tikko paņēmis savu spēli. Viņš varbūt jātiet savu jā. Rekordu. Vēl var Becēvs ielikt likmī, kas vai debitēs šajā nedēļā Kivlinieks vai debitēs Vehvelainets. Vai neviens. Vai neviens, bet es neticu, ka Elvis nospēlēs visu četras spēles. Es tiešām neticu. Bet mēs jau neticējām arī pirms tam, atceries. Mēs neticējām, mēs joprojām neticu. Nu, kaut kad viņam ir jāpārstāj spēles, un iedodieties cilvēkam atpūsties. Viņš visu jauno gadu strādā tā kā žurka. Nu. Nē. Tā, labi, turpinam ar žurku gads. Ei, reku, pamodās cilvēks, bija iemīts. Tehnika arī ir augšā, bija iemīts. Ar tehniku viss kārtībā, viņš vienkārši nepieskata neko. Labi. Es gaidu, ka jūs runāsiet par tām pārējām tēmām, tad man thumbnail varēšu palaist. O, tu esi kaut ko sagatavo, viņš vienkārši dogarlākojies no hokeja, viss kārtībā. Labi, turpinām ar jā, nē. Handbols, Eiropas čempionāts, pirmo reizi spēlējam. Vispār baigi foršo, ne? Kas tieši? Kad tāds turnīrs notiek. Vai viņš laiku laikam notiek? Jā, man pat ir bijis ekstrā kārtā jākomentē, bijis iepriekšējais turnīrs, dažas spēles bija. Es domāju, bija. Šis. Nē, šis nē, šis nē, tur mēs visi, tur, un nepaldies. Zini, kas ir handbolam visbrīnišķīgākais? No komentētāja viedokļa. Nē. Viņš ir ļoti vienkāršs, tas ir A. Jā. Un B. Nē, viņš nav vecīt, viņš nav ļoti vienkāršs. Nē, nu sālīdzinoši, teiksim, ar to pašu regbī, viņš ir elementārs tādā ziņā. Es salīdzinu. Es salīdzinu. Jā, tas ir nie. Jā. Who knows? Who knows? Bet tas, kas tur ir brīnišķīgi, ir viens puslaiks, 30 minūtes, īsts pārtraukums, otrs puslaiks, 30 minūtes, un ej mājās. Tev atkal tā mankārība, ka tu rēķini, cik tu nopelni minūtēm. Nē, es nepelnu ne jau par minūtēm, bet par to, kad es būšu mājās. Ļoti nereāli ātrs sporta veids. Bet jā, par jā un nē sadaļu, kas mums ir piedāvājumā gunbolā? Handbolā mums ir Dainis Krištapāns spēlē pret Vāciju. Gūst vismaz sešus vārtus. Šitā ir labi. Šitā pret Vāciju Krištapāns gūst sešus vārtus. Jā. Es saku, viņš gūst sešus vārtus. Es arī saku. Kurš vēl mums metīs sešus vārtus? Viņš ir 215 kg, viņš, kad iet no tās ārējās līnijas savā... Vienīgais, ko tu var darīt, kutināt viņam padus, lai viņš nemet pa vārtiem. Tas nav vispār, jau nav vispār konkurence tur augšā. Nu, varbūt ja viņam nekut. Viņam nekut. Es saku, viņam nekut. Es domāju, ka viņš apzinās, šī ir pēdējā spēle šajā čempionātā. Es domāju, ka Krištapāns aizies ar blīšu un viņš stabili gūs vismaz sešus vārdus. Nu, viņš paņems uz sevi. Viņš ņems uz sevi. Jā, nu, ko tur zinu? Ok, es esmu iespēlējis, man bija savainojums divas spēlītes. Jā, bet pārējie nav spēlējuši normāli pārbaudes spēles. Tu cepsies par to, ok. Nē, nu ko cepsies, bet tas ir, tā ir... Nē, mēs varēsim tikt cauri, jā, nesadaļam. Jā, nesadaļam, labi. Jā, savādāk tu. Bet mēs abi sakam, jā, es domāju, šitais ir jā, rezervi, tas man tā kā liekas. Jā, rezervi, 1-7 būs. Es domāju, būs. Viņš pirmās divās iemet 7, kāpēc viņš tagad neiemet 7, tikai tad, ja dos pēkšņi kādam citam izspēlēties. Vienīgais arguments, bet kāpēc? Kāpēc, lai tu dod kāpēc? Kādam citam? Mums ir All-Stars, mums ir vienkārši handball All-Stars. Lai tautu vēl var pacepties par to, kā viņš nedabūjis gada sportis. Mūsu sirdīs viņš ir dabūjis gada balvu sportā. Pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti. Viennozīmīgi. Tu pat esi par to samaksājis.
Es pat esmu par to samaksājis. Jā. Tātad mēs abi sākam, jā. Ok, trešais. Pilnīgi noteikti. Tu esi gatavs iepeldēt dziļākos ūdeņos? Jā, šie ūdeņi man ir sveši ūdeņi, tāpēc es gatavs peldēt. Izaicinājums. Ej, tu nozmē, šis foto tā patīk. Tātad. Konors man Gregors atgriežos MMA. Jūs zināt, vai ne? Apskatieties uz... Es skatos... Magdvinskis. Tāpēc tu biji klus pusstundu, tu pusstundu to čakarēji tur. Viņš tetovēja, tu pusstundu zvēdara Magdvinskis. Tātad. Magregors, nevis Magdvinskis, atgriežās MMA. Lien iekšā būrī un ar... Karoni aizvadīs cīņu 18. janvārī. Amerikāņu kaubojs. Amerikāņu kaubojs Karoni. Jā, nē, jautājums ir, vai Magregors uzvar pirmajos divos raundos. Kāpēc? Lai tā notiktu. Kāpēc, lai tā notiktu? Nu, tā, nu, es domāju, ka jā. Un es domāju, ka jā ar rezervu. Jo, labi, Magregors 100 gadu nav cīnījies, vai ne? Pēdējo, tas mēs ir pirmais arguments. Paklausies. Labi. Tā, ka mēs viņu redzējām, tas bija ar Habib. Bet, nu, zin kā, man liekas, ka Magregors tā kā bīda atkal augšā savu karjeru, un es pieļauju, ka viņam... Būs gatavs, ja? Karons kungs nav izvēlēts, nejauši. Karons kungs pēdējās divas cīņas ir zaudējis, abas zaudējis pirmajos divos raundos. Magregors tā ierast līdz šim diezgan ātri parasti lietas sakārtoja, sakārtoja. No 21 uzvaras viņam 19 ir bijuši. Bet viņš izdara visu ātri, viņš nedara vispār, ja? Man ir viens salīdzinājums, bet es paturēšu pie sevi. Bet jā, es tev piekrītu. Un, bet tas, kas man pārliecināja tā kā visvairāk līdz galam, jo tu zini, ka šis ir arī amerikāņu futbola playoff laiks, NFL laiks, tad es pavadu daudz tā, laika. Cik visādās... sāksies cīņa un cik sāksies kaut kāda svarīga spēle NFL? Ā, nē, tu tur nav tādi, ja? Okay. Kopā, pagaid, 18. Ja varbūt vienkārši cīņa ir jābeidzās pirms NFL, es jau nezinu. Pagaid, 18. sestdien? Sesdienas svētdien. Nē, tad viskārtībā netraucē no svētdienas uz pirmdienu. Tagad tāda es lieku uz trīm. Nē, nē, bet es esmu pavadījis daudz laika visādās šeidī bookmaker, totalizātori, gambling mājas lapās ASV un uzdoros tādā informācijā, ka ASV uz šo cīņu 56% no likmēm ir, ka Magregors uzvarēs pirmajā raundā. 56%. 56% no visām likmēm uz to, ka Magregors uzvar pirmajā raundā. Sāc man pārliecināt. Es, biju... es tā kā uzticos ASV gambleriem, ja? Sanāk pa lielam. Jo viņi liek uz pirmo raundu. Viņi neliek becējus mums čomiņu. Viņi mums dod pirmo un otro vēl piemat bonusā klāt. Un man likās, ka nē, pirmajos divos gan jau, ka nebūs. Bet tu man sāc pārliecināt. Es gribēju teikt nē, bet vecība man tagad liekas jā. Es vienkārši dzirdu šos visu, es teiksim, šito nebija dzirdējis, es dzirdu šos faktus un man liekas, nē. Ir pressure? Būs jā, es jūtu pressure, es vienkārši lūstu šobrīd. Pirmais rauns, pagun pēdējās divas cīņas karoniem nav. Nu, tas viņš ir pakās. Karoniem pēdējās divas cīņas. Kuros? Es arī pirmajos divos raundos ātri. Jā. Ok, liekam uz jā. Es lieku uz jā šito, tad skatīsim pēc tam. Ej, mums kaut kas atšķirās vispār tādā gadījumā. Nē, un starp citu visur ir jā. Ja mēs visu varēsim vadīsim. Informāciju iedevām, gribat ņemiet, negribat neņemiet. Vai ne? Jā, tieši tā. Tieši tā. Tā, tas būtu tā kā par jā vai ne? Tu tagad vari pacepties. Par handbolu? Jā. Bet tas ir jocīgi, vecīti. Pasakodīgi, vai tas ir jocīgi, kad Latvijas izlasē nav normāls sagatavošanās cikls pirms fināla turnīra? Redz, pirms turnīra jau cilvēki izvairīgi par to runāja. Nu, par to, un tad Norvēģijas B izlases spēle. Ok, Norvēģijas handbols, ok, Norvēģijas handbols. Man liekas, ka Norvēģijas B izlases ir still good enough. Jā, bet tā ir viena spēle. Tad tur bija viena tā kā slēgtām tribīnēm, slēgtām treniņa spēle bez rezultāta. Nu, kāds bez rezultāta? Nu, viņi spēlē, tipa, nu, bet tā jau publicē, bez rezultāta. Nu, tas rezultātu sāpi neizgāja. Nu, tad... Kas? Tas rezultāts vienkārši netika nekur pateikt. Nu jā, nu kāds noteikti sēdē un skaitīja, bet nu tas, kas tas ir, nu? Priekš kam? Bet, nu tā ir normāla pārbaudes spēle, uztais Latvijā spēle. Es atsūst kādu komandu šeien, jo cilvēki, tu varētu noreklamēt to handbolu nereāli. To pārbaudes spēle bez Krištapāna? Nu vienalga, arī ar vai bez Krištapāna. Krištapāna atved, ka spēcpersona, viņš iznāks vēl pārtraukumā parunās cilvēkiem. Tu jau vari to visu noreklamēt ar Krištapānu. Lai cilvēki nāk, lai ir pie tribīnēm normāli. Tad pagaidi, tu tagad cepies par sportisko, ka tas traucē sportiskajiem vai ka tas... Arī sportiski, tas no visām pusēm. Tas sanāk no visām pusēm, gan sportiskajiem tev no sagatavošanās. Mājās uztaisot spēli. Bet
Tev... Mājas spēli, ja varat uztaisīt te patās Latvijā pie saviem līdzjūtēm, tad uši kaut kāda enerģija tas arī iedos. Tu savās tribīnas pilnas, normāls cilvēki kārtīgi redz, ka handbolam ir rezons kaut kas notiek. Es domāju, tagad viņi klusiņām aizbrauks, klusiņām pakās, atbrauks mājas, viens par to handbolu pat nebūs dzirdējis beigās. Un tu ziņās vari teikt, cik gribi par Dainu Krištapānu. Tie vecīt TV3 sporta ziņas kopš 16. Gada tāda reitinga nav bijuši. Ja? Cilvēki dzird tātad. Nē, par handbolu es nesaku tik traki, ka Anatolijs Kreipāns, bet viņš tajā visā daudz dziļāk. Viņš ir dziļāk, jā. Bet, un varbūt daudz lietas kaitina jau varbūt ilgāk, bet man liekas, ka vajadzēja vairāk gan no sportiskās puses sagatavošanās ciklā, gan īpaši arī marketinga ziņā. Nu, tev ir iespēja pacelt to handbolu. Nu, lūdzu, aiziet, tad izdar to. Desmit gadus, pēdējo desmit gadu laikā skatītākā handbola spēle valsts vēsturē. Tāpat tās rekordi ir sasniegti. Rekordi ir sasniegti. Ko tu cepies? Tad tev laktiņu pauzīt, būt laikot mārtiņu ielikt, kas tev kaut kādu vilku grib ielikt, lai tur skrēd apkārt. Es ietērs, kur ir tas vilks uzvilks, viņam zinkā, citu kraklu, davai. Tas ir, protams, dīvaini, ka nav pārbaudas spēļu un visā kopumā Nē. Tas nav labi. Bet kāpēc, man liekas... Latvijas hokeja izlasēja desmit maču pirms pasaules čempi. Ok, jā. Kāpēc man no tāda sportiskā viedokļa liekas, ka tas tā baigi bildi nebūtu mainījis? Jo tas spēles būtu bijuši jāspēlē bez Krištapāna. Nu, divas pilnīgi dažādas komandas. Nu... Nē, protams, divas pilnīgi dažādas komandas, bet tu to zināji ar vai bez Krištapāna? Nu, to, kad būs viņš vai nebūs. Tas jau par to... Nu, jā. Ja tā skatās, tad, protams, nu, jau, kad viņš tur kaut kad mēnesi pirms savainojās aptuveni, vai ne? Mēnesis, jā. Mēnesis. Kuģim mēnesis arī bija. Jā. Nu, bet no tāds apstākļu sakritības, ka viņš nebija, man tas tā, tajā, nu, man tas neliekās. Tas ir slikti, protams, un maksimāli dīvaini, vai arī tāpat kā Kreipāns nevar balstīt uz Krištapānu. Tiešām mēs nevaram? Nē, mēs nevaram. Viņš ir All-Stars, viņš iemetīs septiņas, bet handbolā, es tev varu iepazīstināt, ir lielāks rezultāts. 24 mēs iemetām iepriekšējā spēlē, tad kāds vēl met? Nu, labi. Reitsbergs arī var iemest, jā? Nu, lūk, bet anyway, nu... Ir forši pastīties uz Krištapānu, bet tiešām tas zaudējums Nīderlandē parādīja visu, kas ir kas, un ka Nīderlande ir gatavāk, un Latvija nav. Mēs viņam spēlējām kvalifikācijas ciklā tieši ar Nīderlandu. Vinnējām, zaudējām. Divas labas spēles, mēs viņam tagad pakāsām. Un tā otra tā spēle, ko mēs zaudējām Nīderlandē, tas bija... Mums neko tur nevajadzēja. Mums neko tur nevajadzēja. Un tur... Nu, vienkārši Nīderlandi nav tik labāka par Latviju, kāds jā, būtu tas rezultāts. Gan, tas gan, tāpēc, par to palik tāda skumbina. Tieši tāpēc jau arī ir viss šīs sarunas, viss šīs diskusijas. Jā, bet nu, šodien pret Vāciju ir iespēja reabilitēties. Jā. Bet diez vai uzvarēt. Nekā ar Anatoliju runāju pirms fināla turnīra, viņš teica, nu, tur... Principā ir jāpakarās vai no Spānijas vai Vācijas treneriem, ja viņi neizkļūst no grupas ārā. Pavisam vienkārši. Nu, tur nevar nekas. Nu, viņi vai nu ir. Ja viņi nav, tad visi tur visi pazūd. Visi iet pa mājām. Tur nenāk atpakaļ vairs mainiet sporta veidu. Nu, tieši tā. Tā kā par handbolu tas ir... Tā tas arī ir. Jā, bet droši vienkārši handbolu... Žēlvēcīt, jo varēja daudz vairāk izspiest no šitā turnīra. Visi handbolu pasauli varēja izspiest Latvijā daudz vairāk no šī turnīra. Kā tu to domā? Par popularitāti. Šim sporta veidam vajag popularitāti, tev vajag viņu padarīt populāru, interesantu, lai kāds izdomātu, bet man puika varētu iet ne tikai futbolā, bet viņi varētu aizsūtīt arī handbolā. Paralēli, tas ir normāli, ja tev bērns trenēs divos sporta, tas ir pilnīgi normāli, vajadzētu ņemt vairāk piemēru no Skandināvijas. Nu, tu esi tikai nobriedis, ka tev puikies divos sporta veidos. Nē, nav obligāti jāiet divos sporta veidos, bet nevajag koncentrēties uz vienu sporta veidu un vispār jau atmest malā. Tev ir jādod Par kurā vasarā tev puika NHL draftā būs nodraftāts? Es nezinu. Es jau viņu tagad esmu iedraftējis. Labi, neteču. Bet tev pa sporta veidu popularitātei ir vajadzīgs, lai viņš ir redzams. Vajadzīgs savu varoņu. Tev ir Krištapāns, bet tev vajag arī Krištapānam izlasi. Jā, jo principā visu. Tā kā mēs ar tevi runājam, un ja tavs mērķis ir, ka tu gribētu, nu, lai bērni iet vairāk handbolā trenējās, Mēs jau visu laiku sakām par Krištapānu, Krištapāns ir dabas frīks, viņam ir 2,15. Jā, bet man liekas, viņš parādīt uz ielas viņa bildīt, kāds viņu atpazīt. Tagad es teiktu, ka vairāk cilvēku nekā pirms nedēļas. Es teiktu, ka nē, vēl joprojām. Nu, ir tāds sarežģīts, jo viņam nav baigi, teiksim, tāds specifiski frizūra, piemēram. Nē, nu, specifiski frizūra. Nē, uz labu, es domāju, ka zinu vairāk, bet pēc sejas.
Es domāju, pēc sejas mazāk, jā, zinu. Es domāju, ka zinu, pēc sejas mazāk arī, jā. Nu, viņ... nu nav tā, ka viņš ir visu. Tāpēc, rekos, tāpēc saku vajadzēs šancēt pie tā. Nu, ok, labi, jā, pārliecināt. Varbūt arī vajadzētu. Jā. Redz handbols, jā, es redz to tā kā kopējo bildi, tā, ka tev reāli makšots vai kaut kāda intervija tāda, nu, tiek, nu, tu redz to sēju. Lai man neapvainojās handbola cilvēki, kas uzskata, ka viņš ir nenormāli populārs, bet viņš nav nenormāli populārs. Zinu, ne, viņš nav nenormāli es zinu, populārs. Es zinu, nu, tur jau nav jāskaidro noteikumu, cilvēki jau zina, kas ir handbols, viņš nu, beidziet. Viņš ir diskusija otrajā tā, manas kolēģiem. Vai ne? Ne, bet, nu, nu, cik, tu zini handbola noteikumus? Tu zini handbola noteikumus? Teorijā, praktē, kad es skatos, man bišķiņ aizslīd projām, jo man tas nostiekāts riktīgi mulsina. Nē, nē. Es spēlēju handbolu izmežģīju potīt un varēju sačekarēju vienu vasaru absolūti. Bet, nē, nu, cilvēki nepārzina to sportu. Cik Latvijā ir handbola komandas, kāds zina vispār, kas notiek? Neviens taču neko nezina. Kāda ir metiena tehnikas kaut vai? Nu, vienalga kaut ko tādu špilu. Nu, cik daudz? Kas ir daudz? Nebūs, ka pietiekam, jā, ka handbols nav tā, ka neviens netrenējās. Nē, nu viņš ir, bet es kaut kur vēl nesen redzēju tos cipars, piemēram, floorball spēlē vairāk nekā handbola. Nē. Vai nē? Piemēram. Nu, tad, bet pasaka, nu, tur ir kaut kā, tiekārši floorballs ir visur, viņš arī internetā, ja kaut kāda pasākuma notiek, tev ir pilns ar informāciju. Handbolam nav nekā. Tā ir tā starpība. Jo es nesaku, ka... Tam ir jāuzsāk ņem līga. Ko tu smaidi? Tā padās. Ai, piepīt. Man liekas, ka Spānijas un mācijas treneri nav vienīgie, kam vajadzētu pakārties dažādu scenāriju gadījumā. Pabeidzāt par handbola popularitāti. Visi esam priecīgi, ja? Es labāk klusēšu. Izslēdz to mīķi ārā, viņš mums vēl iegāda, kas pamatīgi. Tā, pagaidi, mēs baigi ilgi runājam, un mēs vēl neesam sākuši par Dinamo. Ā, jā, pareizi, kāds mēs Dinamo aizmirsām galīgi. Galīgi. Pagaidi, man jaunos, cik ilgi laika ir ārā? Es nezinu, nav publicēta informācija par to. Bet nu kā izskatījās? Izskatījās pretīgi. Nebija labi, jā. Izskatījās tā kā ar celi gluži ne, bet tuvu tam. Un tur aizgāja pamatīgi. Nu, ja tev ir jārāpo nost no laukuma, tad tas nevar būt labi. Viņš nokrita, tad viņš rāpodams un spēle vēl turpinās. Zin kā, svilp, neviens nesvilp, viņš rāpo malā. It kā likās sākumā, ka būs okei. Okay, ka viņš jau sēdēs soli, viņš negājas ģērbtuviem. Nu, fai tā, ka tev uzreiz ir ģērbtuvs aizmugurē soli. Nu, kā normāli būtu jābūt. Bet viņš sēdē, ja viss normāli, un tad rādīja starplaikā, kā viņš nokļūst ģērbtuviem, ka viņi tur nesapilnīgi. Nu, tad izskatījās bēdīgi. Nu, te ko, nu... Kas man patīk? Kas man patīk? Okay. Vakar spēlēja Trstešenkovs pilnu spēli, kā stabils ceturtās maiņas spēlētājs. Beidzot. Tāpēc, ka šobrīd es vēlreiz atkārtošos dodiet Trstešenkovam spēles laiku pamats sastāvā. Ar vai bez viņa 5-0 bija neizbēgams vakar. Tālāk dodiet, nezinu, Bergmanim, dodiet vēl kādam no ošiniekiem. Vienalga, iedodiet vienu tādu spēlētāju, lai spēlē pamats sastāvā. Un Voris ir vārtos, tas ir vispār burvīgi. Viņš spēlē labi. Lai gūst praksē, tieši tā. Un tās ir tās labās lietas. Slikti ir tas, ka viņš apēda tomēr piecas ripas, bet ne jau tas, ka nu, viņš slikti nospēlē, bet tas, ka tās epizodes ir tās, kur viņš viņas pat nevar izvilkt ārā. Tas ir slikti. Bet tā skarbā realitāte tāda, ja mēs iepriekš te dusmojāmies par daudzajām vienu vārtu spēlēm un skaitījām iepriekšējā sezonā, šajā sezonā, nu tad tagad tie vieni vārti jau mums arī liekas, o, būtu forši, ja mēs iemestu tos vienus vārtus. Jo tā sausās spēles sāk palikt nepieklājīgi daudz, diemžēl, pēdējā laikā. Un nākamā spēle jau var nekas tāds spīdošs. Mums nav pretī, mums ir SKA. Jau rīt, vai ne? Jā, jau rīt mēs spēlējam ar SKA. Nu, tālāk jau arī tas kalendārs ir daudzas komandas pretī, kuram daudz ko vajag. Mēs bez Laura Dārziņa mums uzbrukuma radošums arī zūd. Mums ir... Krievu mājiņa izskatās ok, bet viņiem viss ir forši līdz brīdim, kad ir jāiemet gols. Tad sākā, vakar Seģikovam bija divas brīnišķīgas iespējas, viņš abas viņas nopūdulēja, tā kā viņš agrāk, man liekas, viņas nedopūdulēja, bez mazai tukšu vārtu. Viņš...
Un beigās, kad viņam bija gan laba metiena iespēja, viņš atdeva piespēli. Viņš iepriekšējās divas bija nopūtojis, viņš beigās atdeva piespēli un tāpatās salaidēli. Man liekas, šis ir īstais brīdis, kad pieminēt mūsu draugu Becēju kampaņu Rīgas Dinamo vārtu medības. Tas izmirstoši sūga. Sarkanajā grāmatā tām vārtu medībām būtu jābūt. Bet jūs BCF mājaslapā varat uzmeklēt šādu akciju. Jā. Tur ir šāda tāda bonusiņa, kad Rīgas Dinamo gūst vārtus. Ja gūst vārtus, man liekas, tā tagad ir pareizāk teikt, nevis kad gūst vārtus. Nu jā, kas mums te pēdējās spēles, tam mums bija tā nulīti pret Ufu, nulīti pret Jokeritu. Bet Čerapovicu neaizmirst. Tur bija divi. Nu labi, tur mēs divus iemetām. Tur pusi tā bija minūtes ļoti skarba spēle. Ne? Mums ir nulīte pret Magnitogorsku un mums ir nulīte pret Podojsku. Pagad tu man tikko nosauc pēdējās spēles, tā kā viss vai tu tās nulis? Nē, tas nav viss, tas ir četras, tas ir no decembra mēneša laikā. Okay, četras sausās spēles mēneša laikā. Nu, pēc tam teiktu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 lasīt, 9 spēlēs, 4 sausās. Nu, Ankipēns ir kā galveno uzdevumu atlikušajā sezonā izvirzījis motivēt spēlētājus. Nu, viņš to man teica, no rīta ir prasīja, nu, kas ir tas izaicinājums tagad atlikušajā sezonā, jo play-offā mēs nebūsim. Nu, bez no offense, bet nu, matemātika metam nospēc, skatāmies reāli, play-offos nebūsim. Jā, viņš piekrīt, play-offos nebūsim. Kas ir tā motiva? Nu, kas ir tas, kas šajā sezonā, ko skatīties? Un dažs saka, nu, viņam ir izaicinājums motivēt spēlētājs. Bet tas arī ir, no kā kuru tu motivēsi? Nu, vot, un skatoties hokerdienas spēli pret UF, tev likās, ka Džek ir, nu, ar motivāciju viss ir kārtībā? Vai... Es domāju, ka ar motivāciju bija viss kārtībā. Jo, tad, jo īstenībā, nu, es Ankipānam piekrītu, nu, tam ir jābūt kā, nu, galvenai, jā. Nu, lai nu, kā, nu, atslidošana, lai nesākās. Jā, nu, ar motivāciju viss ir kārtībā, jo, nu, skatāmies, nu, kā, ja tiem Džekiem nav motivācija, nu, sorry, Vorim motivācija ir baigi jādod atsevišķi. Domāju, nu, nevajadzētu tā būt. Mamčicam ir atsevišķi jādod motivācija. Nevajadzētu būt. Maršalam? Viņam līgums nākamajā sezonā nav nekur pagaidām. Kaut kas ir jāparāda. Kaut kas ir jāparāda. Ashtons varētu, nu, viņam varētu būt tā, ka bāz vēl viens šitāda sezona. Viņš ir iepriekš jau tāds izbaudījis kaut kur citur spēlēt. Nu, viņš ir no tiem skrējiem sitēm, es gan domāju, varbūt viņam, viņš just do it. Nu. Nu, jā, jā. Tālāk, Baķņam vajag papildus motivāciju spēlēt pirmajā mājā. Vai ne? Ģēģerim vai papildus motivāciju? Nevajag. Ališausk, Lietuvas izlases kapteinis, Celmlauzis, viņam, es domāju, ar papildus motivāciju nevajag, man liekas. Dialogu ticis pie jauna līguma, jaunā komandā ar cerību atgriezties kontinentālajā hokeja līgā uz ilgu laiku. Viņam vajag baigi motivāciju vēl papildus. Arī vajadzētu pietikt. Vai ne? Tālāk, Stiepēcis, Protopovičs, Seķikovs, šitie trīs džeki. Ko tu saki par viņu motivāciju? Nu, viņiem šitā teorijā šitai būtu jābūt vietai, kur parādīt saviem iepriekšējiem īpašniekiem. Ja nu gadījumā kaut kad viņu ceļa atkal krustojās, ka varbūt viņi varbūt liederīgi arī mājās. Jā, nu viņiem tā kā arī vajadzētu parādīt. Protams, nevienmēr tu zini, ka tev baigi vajag, bet nevienmēr tu to izdari. Vien kā ne, tev, tas ir skatās, ka it kā viņiem vajadzētu, es runāju par to, ka viņiem vajadzētu just to motivāciju, bet tā pašā laikā jābūt drošiem kādam, kas palīdz atcerēties to motivāciju. Nu, Balinskis atgriezies sastāvā Majonem toču. Nu, vajag sev labi parādīt šajā sezonā. Balinskis pēc traumas, domāju, viņam arī gribās spēlēt, lai kādi ir rezultāti. Meija Džeriņš Redliks. Ko tu saki par šiem puikām? Tā ir trešā maiņa vakardiena. Viņi spēlēja vienā maiņā? Jā. Kā viņam gāja? 0-5. No, no, normāli. Nu, es nevar teikt, šis ka kaut ko izcelt varētu. Man liekas, ka šis varētu būt tas trīnieks, kurš ir tā kā jāsapurina no malas. Vēl, tā kā tieši iemesla dēļ, ka viņi ļoti daudz zaudējuši pēdējos gados. Nu, vispār spēlējot. Rīgas Dinamo komandā. Viņam zin kā to Džeks, lai viņi nav pārāk nosēdušies. Lai es neapšaubu viņu psiholoģisko stāju un visu, bet veicība pie šitiem zāģiem tev psihologs komandā, man liekas, reāli noderētu. Nu, bet tā ir, nu, vienkārši tevi nomok tie zaudējumi. Tālāk mums ir ceturtās maiņas aizsargi Berlunds un Gimājevs. Gimājevs nebija spēlējis vairāk kā mēnesi, viņš vakar izkāpa laukumā. Viņš bija centīgs, ļoti centīgs. Berlunds ar visu traumu spēlējot, es nezinu, man liekas, viņam motivācija. Man liekas, ka viņam vajadzētu savainojums sadziedēt, un es domāju, ka viņš diez vai grib spēlēt. Es tas tāds mans skatījums uz to lietu, ka, bet viņš spēlē, tad kaut kā viss ir daudz maz kārtībā. Ne, nu kādam ir jāspēlē. Jā, un tālāk ir trīs džekums, man liekas, ir vismotivētākie komandā. Trastašenkos,
Nu, bez variantiem. Bērziņš, arī jauns hokejs tomēr. Un Gillis. Viņam vienmēr ir motivācija. Viņš vienmēr ir kā lokomotīva. Viņam tā enerģija. Viņam, es nezinu, no kurienes tā enerģija rodās, bet viņš visu laiku mauc vienkārši. Nu, viņš mauc un mauc un ideāli. Nu, nu lūk, kas tev nosauc vakardienas sastāvu. Mēs izgājām cauri par to motivāciju un visu. Nu, bet tā arī ir, nu, atlikusi sezona. Nu, motivē spēlētājs skaties. Bet kas man ir interesanti vakar bija, mēs ar Aivaru arī ieskatījāmies Elite prospektā pie Rīgas Dinamo sastāva. Un atceries, tev iepriekš teicu par līgumiem. Ka mums ir, laikam, viens vai divi spēlētāji ar līgumiem uz nākošo sezonu. Jā. Jā. Tagad ir palicis neviens? Pagaidi. Es tagad, kamēr man atvērsies vaļā. Bet mēs vakar ievērojam, ka ir vairāk spēlētāji, kuriem ir uzrādījies, ka ir ilgāks līgums. Ā, ir vairāk. Bet, zin kā, un tad es domāju, no kurienes Elite prospekts ņem to informāciju, es nekur neesmu dzirdējis, ka ar kādu spēlētāju ir pagarinās līgums. Nav dzirdēts, jā. Vai ne, un kurienes viņam info, tas ir jautājums. Bet Kirils Šķepes līdz 22. Gadam. Tas ir vēl divas sezonas. Tālāk mums ir Protapovičs uz nākošo sezonu. Arī līgums. Tad mums ir Rihards Mārins uz nākošo sezonu. Tad ir Roberts Lībsbergs uz nākošo sezonu, tas ir 21. Gads. Emīls Ģēģeris 21. Gads. Daniels Bērziņš arī ir 21. Gads. Un tad kas mums ir aizsardzība? Aizsardzība ir Balinskis, kas bija jau arī iepriekš. Un tad vairs nav neviena. Bet kaut kāds spēlētājs. Nav. Kas? Zīle nav, jā. Nav. Un, nu, nav norādīts dialogām un nav norādīts majonēm. Majonēm, mēs zinām, ir līdz sezonas beigām, dialogām arī līdz sezonas beigām. Nu, lūk, un tad ir un jautājums, vai tieši... 22. Jā. Jā, un tad ir jautājums, tiešām ir pagarināt līgumu un nav publicēts, un kāpēc tādā gadījumā? Nu, man tas vismaz liekas jocīgi, es vēl neesmu pagūst nevienu sazināties uzprasīt, kas tur īsti palieta, ko man bija izbraukumā, bet, bet man liekas, ka normāli tā, ja tu pasaki, ja tu pagarini līgumu, nu, zin kā, ar līdzutējiem komunicējot, nu, tā, labi, tur kāds varbūt smīgņos, kāpēc ar šitiem? Tu pasaki. Labi, bet tas nav man jāsaka. Nu, es jau nezinu, vai tā ir. Es vienkārši saku, es redzu informāciju savos, kas vēsta, ka kaut kādi cilvēki, kuriem pagarināti ir līgumi. Zin kā, jo tad ir atkal nākamais stāsts, ka būtu, okay, saprotat, galveniem treneriem ir aizņemtība ar komandu šobrīd strādājot. Bet tad vajadzētu nākt ģenerāla menedžerim un stāstīt par nākotnes plāniem, tas, ko es esmu teicis var iepriekš. Jā, bet es kāpēc jau mēs parakstam? Mums ir ģenerāla menedžers un tas ir Ankipāns, vai mums nav ģenerāla menedžera? Es tev nevaru atbildēt uz šo jautājumu. Un, un tad būtu forši atnākt cilvēks, vai uztaisīt preses konferenci, būtu vispār būtu highest level. Pirms kādas no spēlēm... Pirms kādas no spēlēm atnāk, pastāst, mēs tagad darīsim tā. Mēs parakstam spēlētājs ar šo un šo, nu, tā kā šo spēlētājs parakstam līgums uz nākošajām sezonām. Mūsu plāns ir tāds, kāpēc ir tieši šie vai citi. Tu ar šo preses konferenci jau var iezīmēt kaut kādu scenāriju, kā izskatīsies komanda nākamajā gadā. Un te pašā laikā kaut kādiem spēlētājiem komandā tu var vēstīt, ka, nu, Džeki, mēs parakstījām ar šiem, tev vēl ir jācīnās par to līgumu. Tu vari spēlēties ar to publisko informāciju, ar medijiem visu, lai nodotu informāciju caur citiem ceļiem spēlētājiem. Es pieļauju. Labi, vispār maksimālākā spekulācija, kā jau, principā. Mēs ar to vienmēr nodarbojamies šeit. To mēs te pie šī tā gala daram pārsvarā. Bet, ja tiešām Elite prospektā ir korekti norādīts un tie līgumi ir tādi, tad es pieļauju, ka tas, ko tu tikko teici par to, skatījās vecīt rekurs šitiem ilīgums, tu gribi palikt, kaut ko parādi, kaut ko izdara. Ka tas ir bijis. Tas vienkārši nav caur mēdījiem, tas notiek iekšā ģērbtuvē, jo tāds ir tā hokeja kluba stils. Nu, varbūt, tur jā. Tur uz āru tā... Jā. Tas nav viņa modē. Jā, varbūt. Varbūt, ka tā arī bijis. Man, piemēram, vienīgi ir žēl par Davidu Sarkani, Rīgas Dinamo komandā, kurš aizvedīs divas spēles, kuru ir parakstīts līgums, bet viņam... Nu, šī kā tagad arī ir aizbraucis izbraukumā. Es ceru, ka nākamajā spēlēs viņu laukumā redzēšu. Džeks ar labo nūsu satvērie. Nu, labi, nu, meistarība atļauja, neatļauja. Nu, bet ja tu esi parakstījis to spēlētājiem, dot viņam spēlēt vai ļauj viņam spēlēt citur. Nu, divas spēles sezonā, viņš nekur nav spēlējis. Nu, sezonas beigās izspēlēsies, es domāju. Domā, ne? Nē, nu, varbūt, nu, bet, nezinu, man piemēram tas liekas jocīgi, tad vainu, tad tev vainu, viņš ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs? Galā, nu, tu tagad tikko teici, kad rekur Džekiem vai ir Džeki, kam jāpacīnās par savu vietu zem saules, piemēram, nākamo gadu par nākamajām desas šķēlēm uz galdu. Tas pats ir uz soliņa. Arī tur kaut kādā brīdī es pieļauju ieslēdzās. Man kaut kas ir jāparāda, lai arī nākamā, kas varētu tusēt uz soliņa. Tusēt strādāt.
Jā. Nu, tā tu aizdomājies, ok, sarkans vai džer? Ko es šodien pieteikšu? Nu, pagaidu, mums tev nav tā, ka uzreiz džeri jāliek. Nē, nu es vienkārši kā... Nē, bet es neredzu problēmas, teiksim, tagad pēdējās spēlēs kaut kādā veidā ielikt viņu 4. Mājā iespēlēt. Un īpaši tagad, kad nav Laura Dārziņa, Džeks ar nu, satvērienas labo pusi, nu ieliec viņu vairāk man, nu nav viņam, nav viņš vienkārši ar... Slidot mā. Slidot mā, nu tur pareizo pusi ieliec uzspēlēt. Nu man vismaz liekas, ka varētu paskatīties uz viņu. Nu, ja nav, man vienkārši liekas, nu, ko es gribu teikt, ka... Ja tu paņem spēlētāju, tad tu ļauj viņam spēlēt. Ja ne, tad tu atrodi, kur viņam spēlēt. Nevis viņš sēž visu gadu un nekur nespēlē. Nu, jā, tur tev ir pilnīgi taisnība. Vai ne? Tur, man atrodo, tev pilnīgi taisnība. Nu tā. Tā viņš ir. Tā viņš ir. Bet par Dinamo pagaidām arī iepauzējām. Es domāju, tur nav nekāda diži šobrīd jauna. Ja noskadro pa tiem līgumiem, tiešām varbūt vēl kāds tur pagarinās tālāk. Te jau varbūt var skicēt kaut ko par nākamo gadu. Tad varēsim sākt ņemt dzīmuli rokās tīru lapu un... Jā. Tu esi redzējis salāk Makārov kaut kur? Nē, es neesmu redzējis. Nu, Siguldā nav bijuši. Siguldā nav bijuši. Zelta ziema paskatīties. Kā vispār izstāst Siguldā forši? Labi. Slēpo cilvēku pa dubļiem lejā un tā. Kaut kā sniegs kaut kur ir uzpūst bistriņu turās, bet... Tas ir Cēsīs, vai cik? Nē, uz Kaķīšu kalnu ir tā. Nopietni. Nē, nu ne, jau po īsu kalnu, bet nu tā. Tā, ko es dibenu var nošļūt. 45 metri. Nu jau pa lielo kalnu, tur, kur bērni mācās slēpēt. Mums bija kaut kāds sestdien apsolīt. Mums bija apsolīt viens sestdien. Mums bija. Apsolītā sestdien. Šautris ir jautrs Siguldā. Man ir viena problēma. Man šautriņa dēlīti, man ir jāatrod, kur nopirkt uzgalīšus. Es paskatījos garāžā no uzgalīšus. Atrod, lūdzu, aizsūt viņam link, lai viņš aiziet nopirkt. Tu tiešām godu vārds, cik var gaidīt. Amazon pasūt. Nu, bet tā, kad tad atnāks viņš? Viņš aiziet. Nē, man liekas, ka uz Baronēls ir viens veikals, kur varētu būt. Nav tālu no šeienas. Nav tālu no šeienas. Bļā, viens. Šis pastajanku nesamaksāja. Iespējams dārgākais podcasts Face of Vēsturē. Nu, pat ir tapis. Nu, tad noslēdzam, jā? Ja pastīties, kas ir ārā notiek. Jā, mēs ieliksim Instagramā fočeri. tas ir labi. Paldies, ka skatījāties, klausījāties. Abonējiet kanālu. Atgādinām, ka arī iTunes esam. Spotify'ā. Mane? Un Google'ā. Un Google'ā. Ļoti labi. Mēs neparunājām par Andžēju Pasešņiku un NBA. Tas ir pārsteigums. Jā. Nē, bet ir labs laiks viņš pagājis jau. Ar ko mēs darīsim Latvijas izlastes, kā mēs tos fans dabūsim, lai viņus tos spēlētājs apdrošinātu. Tu par basketbolu izlasi? Basketbolu? Vai, tur būs sarežģīti. Tur būs grūti. Katram būs jāiem pēc čirikam. Jāatver jau uzreiz ziedojumu, vai ne? Endiļiem pār Latviju varbūt jānomaina tematiski. Es nezinu. Latvijas nācijas lepnums. Kaut kā tā. Bet ok, paldies jums un tiekamies nākamajā epizodē. Jup, bye bye. Čiču.